Turpinot pavasarī aizsākto tikšanās ciklu, kā dzīvot labāk starp savējiem, Madonas bibliotēkā aizvadīts no jau ceturtais izglītojošais sarunu vakars, šoreiz pievēršoties krāsām, smaržām un sievietes sajūtu pasaulē. Mēs vēlamies iesaistīt savus cilvēkus, nevienmēr aicināt viesus no Rīgas, bet gan ārstus, gan bērndārza audzinātājus, gan kosmetologus, jo sarunu tēmas ir kā saprasties ar savu bērnu, es un mana veselība, esmu skaista sev un savējiem. Kausar pasākuma dalībnieki šī ir laba iespēja izrauties no rutīnas, gūt jaunas zināšanas un iedvesmu ikdienai, kas brīžiem nebūtu nav tik viegla. Te pulcējas cilvēki, kas sevi ir atvērti gaismai, un ja tu esi ar gaismu rada, tad tu arī citiem gaismu dāvāt vari. Kas ir tas, ko gribas no šodienas visvairāk tika paņemt sev? Kas ir tas, kas atveduši? Šodien tas ir, kad liekas, kad uzstāsies mana klubiņa vadītāja, savi vienmēr jāatbalsta. Tur ir runa par tādām visādām interesantām lietām, kas varbūt ir piemirsuši, kas mums jāatgādina, un ko katreiz nebūtu par ļaunu atgādināt un mācīties. Esam tādā skaistā neziņā, kas būs, ko rādīs, labprāt, skatīšos, vērošu noteikti, kad apmeklēsim vēlreiz kādu citu pasākumu. Bet ir vajadzīgi šādu pasākumu noteikti. Bibliotēkā? Noteikti. Te ir skaista vieta, telpas, ir cilvēkiem, kur sanāk kopā, un šīs vakarēšanas pie laika, kad jau sniegs sasniega, ir ļoti vietā. Ideja par sarunu ciklu bibliotēkā te jau visa gada garumā, aptverot visdažādākās tēmas, radusies Sarmītei Radiņai, aprobējot radio izskanējušu raidījumu ideju. Tā bija vairāk ietekme no radio programmas, kā labāk dzīvot. Un tad es izdomāju, ka varētu arī bibliotēkā runāt par šīm lietām, bet mazliet citādāk un tiešām pieaicinot savus cilvēkus un runāt savējiem. Un arī katrā no šīm te aktivitātēm mēs gribam likt darboties līdz darboties tiem cilvēkiem, kuri piedalās. Un justies labi kopā. Šoreiz akcentējot sievietes būtību, sūtību un skaistumu izpratni uz sarunu par krāsu pasauli ap mums un mūsos, aicināja Madonas bērnu jauniešu centra pedagoģa Vineta Blumberga. Līdztekus tam viņas vadītās dizaina studijas defilē audzēkņi demonstrēja tērpus, kas tapuši sadarbībā ar Jāņa Simsona Madonas mākslas skolu. Savukārt mediķa skaistumkopšanas salona vadītāja Ināra Poriete atklāja aromterapijas un ajurvēdas pasaules noslēpumus. Tās ir tādas ļoti nopietnas lietas, kuras mēs laikam dzīvē tā īsti tā neizprotam līdz galam, jo es strādāju reļām 15 gadus un vēl joprojām visādi brīnumi notiek, ko cilvēki stāsta, kā viņi izmanto eļas, kā viņi domā par ajurvēdu, ka tā ir kaut kāda reliģiska, kaut kāda rituālu grupa. Protams, ka tas tā nav. Kā uzsver Ināra, tas kalpo veselības sakārtošanai un pašsajūtas uzlabošanai, ko lielākoties apzinās un izmanto vien sievietes. No sievietes vairāk tā kā rūpējas par sevi, bet arī vīriešiem to vajag, jo ikdienas mūsdienīgu stress gribētu teikt, ka teiksim, tas pašas sēļiņas sakārtot tās smadzenes. Protams, ka tā ir ikdienas strādāšana arī ar sevi, jā. Bet eļiņas ļoti labi māk sakārtot tavas smadzenes, ka tu sāc tā kā skatīties no malas, kad neiekrīt iekšā šajā stresa vilnī. Jau decembrī paredzēt sarunu cikla noslēdzošais pasākums klāju galdu sev un savējiem, kad kopā ar Madonas ēdināšanas uzņēmumu pārstāvjiem būs iespēja apgūt Ziemassvētku galda klāšanas un cienasta noformēšanas prasmes.